Lielajā ģildē Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris atskaņo Rihārda Vāgnera operas Zigfrīds fragmentu. Tas ir mēģinājums pirms šī skaņdarba koncerta atskaņojuma Vidzemes koncertzālē Cēsis. Klasiskās mūzikas cienītājiem Latvijā nu jau labi zināms, ka orķestra mākslinieciskais vadītājs Tarmo Peltakovski ir izsmalcināts Vāgnera cienītājs. Tādēļ likumsakarīgi, ka šo Nībelungu gradzenu tetraloģijas daļu diriģē tieši viņš. It's sort of lighter in a sense, supposed to be. Šī opera ir kā Bākas gaisma, ja mēs raksturojam to filozofiski. Tā ir ļoti koša orķestrācija un tikai daži dziedātāji. Tāpat ir lielākā daļa no tās nav tik smaga, kā piemēram Valkīra vai Dievu Mīļkreisnes. Rihards Vāgners Zigfrīdu sāk rakstīt 1851. Gadā. Pēc uzrakstītajām pirmajām divām daļām seko garš pārtraukums, un šķietami opera tā arī paliks nepabeigta. Tomēr pārmaiņas komponista personīgajā dzīvē veicina noslēdzošās daļas uzrakstīšanu. Līdz ar to operas skanējums būtiski atšķiras. Starp otro un trešo daļu ir jūtams, ka ar komponisti ir kaut kas noticis tieši muzikāli. Tas jūtams tonalitāšu maiņā, darot skanējumu ļoti interesantu, prātam neatveram, gluži kā izplešoties visumā. Before that it's lot about war. Pirmās daļas daudz stāsta par karu, par vīriešu spēku un izturību. Tām seko tāda mierīga noskaņa, kurā operas varones Brinhilde un Erda ir saņēmušas atbildes, bet Zigfrīds saprot, ka dzīvē ir rīkojies nepareizi. Un manuprāt, tas ļoti saskana ar paša Richarda Wagnera dzīvi. Basbaritons Olivers Cvarks koncertā izpildīs Votāna ārijas, bet kontralts Anna Larsona ietīsies Erdas lomā. Savukārt galvenā varoņa Zigfrīda ārijas dziedās zviedru tenors Mihails Veinijus, bet Brinhildes soprāns Vida Miknevičūte. Vienmēr ir vieglāk, ja tas ir operas iestudējums, kad publikai var dot vairāk emociju. Koncertā vai ierakstā tev nav iespējams kustēties, tev jāstāv vienā vietā, un dažreiz tas nav viegli. Man labāk patīk būt un dziedāt skatuves darbībā. Zigfrīda koncerta atskaņojums turpina Cēsu Vāgnerianas tradīciju. Ik gadu tā izskan Cēsu mākslas festivālā, kur iepriekšējos gadus jau ir izskanējušas Vāgnera operu Tristans un Izolde, kā arī Valkīras koncertu versijas. Jānis Lācis, Mikola Bastanžijos, Latvijas televīzija.